57 gadus vecais Nīderlandes politiķis ir valsts premjerministrs jau kopš 2010. Gada un kļuvis par ilglaicīgāko šī amata pildītāju. Marks Rutte jau pērn paziņoja, ka grasās pamest Nīderlandes politisko skatuvi. Neilgi pēc tam tika izziņota viņa kandidatūra ietekmīgajam NATO ģenerālsekretāra amatam. Un šodien visu NATO dalību valstu vēstnieki oficiāli izvirzījuši Rutte par jauno alianses vadītāju. Rutte sākotnēji mācījās mūziku un pat grasījies stāties konservatorijā uz klavierspēli. Taču tā vietā devās studēt vēsturi Leidenas universitātē. Jau studiju laikā aizrāvās ar politiku un paralēli mācībām vadīja jaunatnes organizāciju partijā Brīvība un demokrātija. Pēc studijām Rutte pievērsās biznesam un bija menedžeris vairākos uzņēmumos. Rutes redzamākā loma Nīderlandes politikā sākās 2002. Gadā, kad kļuva par valsts sekretāru sociālo lietu un nodarbinātības ministrijā. Pēc partijas Brīvība un demokrātija graujošās sakāves 2006. Gada pašvaldību vēlēšanās Rutte ievēlēja partijas vadītāja amatā. 2010. Gada parlamenta vēlēšanās Rutes vadītā partija uzvarēja, iegūstot 31 vietu parlamentā. Pēc garām valdības izveides sarunām viņam izdevās pārliecināt citas partijas par valdības izveidi. Rutes politiskie uzskati būtiski ietekmējušies kopš 2014. Gada, kad virs Ukrainas prokrievisko separātistu kājunieki notrieca Nīderlandes pasažieru lidmašīnu, kurā no gandrīz 300 bojāgājušajiem 196 bija Nīderlandes pilsoņi. Kopš tā laika viņa retorika pret Kremli ir skaidra. NATO jābūt spēcīgam, lai pretotos Maskavai un citiem Eiropas Savienības politiķiem nevajadzētu būt naiviem attiecībā uz Putinu. 2022. Gada septembrī, uzrunājot apvienoto nāciju organizācijas dalībniekus, Rutte sacīja, ka Putins neapstāsies Ukrainā, ja mēs viņu neapturēsim jau tagad. Viņa vadībā Nīderlanda palielinājusi tēriņus aizsardzībai, pārsniedzot 2% no iekšzemes kopprodukta. Tā arī kļuvusi par vienu no līderiem palīdzības sniegšanā Ukrainai, piegādājot tai artilērijas iekārtas un munīciju, dronus un arī cita veida tehniku. Apsolīts piegādāt arī F-16 iznīcinātājus. Šobrīd NATO vadītāja amatā esošais Jens Stoltenbergs par Rutte sacījis. Viņš ir īstens transatlantiskās politikas atbalstītājs, spēcīgs līderis un vienotības veidotājs. Tādēļ NATO vadība paliks drošās rokās. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.